Un kur mēs esam? Tātad šeit ir Ziemassvētku kauju muzejā rekonstruētā Pirmā pasaules kara blindāža. Tā ir vieta, kur karavīrs uzturējās, slēpās kauju apstākļos, aizsargājās. Tas ir arī kā ugunspunkts. Ziemassvētku kauju muzejs ir viens no nozīmīgākajiem militārā mantojuma objektiem, kurā kaut nedaudz iespējams sajust Pirmā pasaules kara elpu un izzināt notikumu gaitu leģendārajās Ziemassvētku kaujās. Mūsu muzeja apmeklētājs bieži vien ne tikai brauc skatīties šo vēsturisko informāciju, kas ir tas pats centrālais, protams, kāpēc mēs esam šeit, bet arī izmanto iespēju, ko sniedz daba. Mums ir dabas takariņķi ar vēsturisko informāciju, kur cilvēks ne tikai var būtībā kā apskatīt šo te muzeja ekspozīciju, bet arī gūt kaut kādu sajūtas. Kas tās datumietas turisti šeit iegriežoties no dažādām valstīm. Lielākoties tie esot cilvēki, kuru dzimtā kāds bijis ieraudzis kara virpulī vai vēstures entuziasti. Lai popularizētu militārā mantojuma turismu, Zemgales plānošanas reģions iesaistījies projektā, kura mērķis ir apkopot militārā mantojuma objektus, kā arī izveidot šīs jomas turisma maršrutus. Ir svarīgi apzināt esošo situāciju Zemgales reģionā un apzināt īstenībā visas iespējamās vietas un objektus, tai skaitā piemiņas vietas, kapu vietas, bunkurus, visāda veida militāros objektus, kas mums Zemgales reģionā ir pieejams. Tālāk mēs kopā ar partneriem izvēlēsimies pēc noteiktiem kritērijiem, galvenokārt pieejams apmeklētājiem un iekļausim kopīgajā militārā Heritage mājaslapā, kas jau ir izveidota un pieejama plaši, un iekļausim arī daļu no šiem objektiem Baltijas militārā turisma apskates kartē un turisma ceļvedī. Militārais mantojums tiek apkopots par periodu no Pirmā pasaules kara līdz neatkarības atjaunošanai. Militārā mantojuma objekts, kas saistīts ar militāro nozīmi, ir stipri mazāk. Viņi mums Dengoja bijuši ļoti daudz, bet, diemžēl, dažādu šo, teiksim, pašvaldību darbību pēc un privāti īpašnieku pēc viņi ir iznīcināti. Kā piemēru var minēt šīs raķešu bāzes, kas mums ir bijuši Augstkalnē, pieņemsim Tīsos, Zemgalē, kuras ir pēc būtības Tīsos ir pilnībā iznīcināts. Iesaistīties mantojuma apzināšanā Zemgalē aicināt arī iedzīvotāji, sūtot stāstus, fotogrāfijas un citas liecības. Tomēr galvenokārt tiekot gaidīt informāciju par vēl nezināmiem objektiem. Šādi objekti, protams, ir katrā novadā, viņi ir. Cits jautājums, vai to zina plašāks vai mazāks cilvēku loks, bet viņi ir. Jā. Un tāpēc jāsaprot, teiksim, kāda ir šī infrastruktūra piebraukšana, priepieraucamie ceļu un viņa status vai vispār īpašnieks vēlās vai šos objektus apmeklēt. Vēsturnieks arī norāda, ka atmiņas ir gaidītas, tomēr tās nevarot būt tikai atmiņas. Lai objektu iekļautu maršrutā, jābūt arī dabā apskatāmām liecībām. Plānots, ka īstenojot šo apzināšanu Zemgalē, kas vienlaikus notiek arī Lietuvas pusē, veidosies vienots Baltijas militārā mantojuma turisma produkts. Līdzīga apzināšana kopā ar Igauniju jau esot veikta iepriekš. Sandra Leitāne, Andris Pāns, RTV.